Lēnām, lēnām es nonācu līdz tai atbildēji, jo mums ir pirmkārt ļoti maz tirgus. Mums gadā dzimis 20 tūkstoši bērni vidēji Latvijā. Un tas arī ir, tie arī visi mūsu ēdāji, tā ir visi mūsu mērķa auditorija, jo šo produktu lieto vecumā no pusgada līdz gadam pusotram maksimums. Latvijas tirgus ir ļoti mazs, un lai tikai ar šo bērnu pārtikas nišu startētu Latvijas tirgu, tas nebūs biznes, tas būs hobijs, kā tas ir varbūt pagaidām mūsu gadījumā. Tas ir ne tikai saskaņā ar dabas likumiem izaudzis, bet tas ir pirmkārt jau Latvijas ekoprodukts. Kas nozīmē to, ka mēs izejvielas izmantojam tikai Latvijā audzētas bioloģiskās izejvielas no mūsu pašu zemnieku saimniecībām, un absolūti nekas no izejvielām šobrīd netiek iepirkts importu. Otra lieta ir tā, ka, lai burciņu, kā saka, marķētu vai pasniegtu kā bioloģisku, viņam ir jābūt bioloģiski certificētam produktam. Un tas nozīmē, ka mēs esam ļoti stingrā uzskaitē dažādās certifikācijas institūcijās, kas mūs kontrolē, pārbauda līdz pēdējiem sīkumam. Man ļoti pārsteidz, ka jūs nācāt pēc padomu pie zinātniekiem. Priekš kam jums vajadzēja zinātnieku padomus, ja visas recepts internetā var noķiept? Nu, es domāju, ka bērnu pārtika tas nav produkts, ko mēs varam šodien izdomāt un rītā sākt ražot. Tas ir tomēr ļoti nopietnis, pat varētu teikt, zinātnisks darbs 2 gadu garumā. Tika pētītas piemērotākās šķirnes gan mūsu Latvijas āpoliem, ķirbiem, visiem augļiem un dārzeņiem, kas būtu bērnam piemērotākās, lai viņas nebūtu pa skābu, lai viņas nebūtu par šķidru, par biezu. Tad tā viltība bija tajā, ka jums bija jāatrod, lai Latvijas tas burkāns tai burciņā stāvētu ilgi bez visām piedevām, kas citādi. Taisni tā, un lai viņš saglabātu arī savu krāsu. Ja tas ir burkāns, lai viņš tiešām ir oranžā krāsā un nevis, lai viņš pēc gada paliek kaut kāds pelēks vai citādāks. Izvēloties attiecīgo šķirni. Tas nebija uzreiz, kā mēs nonācām pie tādas un tādas šķirnes, ka tas ir Nantes grupas burkāni. Pakonsultējoties ar agronomiem, kas mums ieteica, kuri ir tie dārzeņi, kas ir ieteicami taisni bērnu pārtikai un kas ir ieteicami pārstrādē. Jo ir burkāni, kas ir saldēšanai paredzēti, ir burkāni, kas ir bieziņiem, ir burkāni, ko mēs varam vārīt. Bet šie bija tās šķirnes, kas ir taisni. Tāpat arī pa kartupeļiem, tāpat arī pa ķirbiem un ziedkāpostiem. Izvēlēties to īsto. Bērnam un jebkuram cilvēkam ir uzturā jālieto savu dzīves vietas reģionu atbilstošu pārtika. Lai nerastos mūsu ierastā situācija, kad bērnam 6 mēnešu vecumā pirmo mēs tā kā labprāt iedodam pagaršot banāniņu, kurš pie mums ir ceļojis no 10 tūkstošu kilometru attālumā. Un tad bieži vien mēs varbūt domājam, kāpēc mums ir pārtikas alerģijas un tam līdzīgas lietas. Ja mēs ievedam, tas tomēr ir tas burkāns, tas kartupils, viņš ir glabāts. Viņš ir glabāts, lai glabātu ilgāk, ir attiecīgi jāizvēlās mikroklimats. Un arī vēl ko var darīt lietot dažādas vielas, kas nu, to uzglabāšanas procesu pagarina. Bet šeit ir uzreiz tā, kā viņš ir iegūts, tā arī maksimāli ātri viņš tiek pārstrādāts.